Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai raidījums, kurš kalpos Latvijai, kā iepazīstina ar studijas viesiem. Studijā šobrīd ir no partijas vienot Latvijai Gunārs Dāboliņš. Labrīt. Un no partijas Zaļo un Zemnieku savienība Kārlis Seržants. Labrīt. Un tātad studijā 12. Saeimas deputāta kandidāti, ar kuriem tikko tā kā iepazīstināju. Un paldies visiem, kas jau iepriekš ir atsūtījuši jautājumus, zinot to, ka mēs runāsim par iekšlietu sistēmu Latvijā. Un mūsu raidījumā, kā vienmēr, var noskaidrot deputātu kandidātu viedokļus. Un jācer, ka atbildes vienmēr ir bijušas līdz šim godīgas. Ceram arī šoreiz tādas pašas saņemt. Varbūt sākam ar nevis skatītāju jautājumiem, ko es esmu jau šeit izrakstījusi, kas ir šorīt ienākuši, bet sākam ar to, ja jūs dalītu budžetu, tad kādai iekšlietu sistēmas, teiksim, virzienam jūs to piešķirtu visvairāk? Varbūt ar jums. Pirms runāt par budžetu un... Nē, bet varbūt tiešām vispirms, nu, tā kā precizējumu, kāda nozara, kādai jomai iekšlietu nozara. To es pateikšu, bet es uzskatu šodien obligāti jāpasaka, jo tas ir svarīgs iekšlietu ministrijai. Šodien zemes klēpī guldīs ģenerāli Jāni Apeli. Un tas ir viens no pirmajiem Latvijas ģenerāļiem, kurš 40 gadus ir stāvējis ierindā un cīnījies ar noziedzību, ieņēmis augstus iekšlietu ministrijas amatus un vadīs drošības policiju. Tāpēc es izsaku un savu kolēģu vārdā un arī studijā esošo vārdā izsaku līdzjūtību ģimenei, viņa draugiem, kolēģiem un ceru, ka mēs viņu ilgi atcerēsimies, jo viņš bija īsts vīrs un labs skolotājs. Tagad par tiem budžeta jautājumiem. Iekšlietu ministrijai no manu viedokļa nekad nav bijis pienācīgi līdzekļu un man kā bijušam robežsardzes priekšniekam, kurš vadīja 12 gadus robežsardzi, bija laikam tā laime vadīt viņu tieši tajā brīdī krīzes laikos un arī tad, kad nāca lielā Eiropas Savienības nauda. Bet citiem dienestiem un šajā brīdī es uzskatu, kad ugunsdzēsēji un policija ir tie dienesti, kuriem ir jāpievērš īpaša uzmanība. Policijai un drošības policijai sakarā ar visiem notikumiem Ukrainā un viss, kas var būt un prognozējams sakarā ar šo pie mums Latvijā un ugunsdzēsējiem, tāpēc, ka tas ir nevienkārši ugunsdzēsības, bet viņš arī ir glābšanas dienests. Un visi jautājumi, kas saistīti ar glābšanu Latvijā, ir tik zemā primitīvā stāvoklī, ka man pat kauns ir runāt. Jā, tātad jūs visvairāk līdzekļu atvērāt šobrīd valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam un policijā šobām. Un Kārli, kāds ir uzskats? Jāsaka tā, ka es drusku uzskatu, ka iekšlietu ministrijā vēl joprojām nav līdz galam sakārtot līdzšinējās naudas izmantošana. Jo, ja mēs paskatāmies budžetu, tad tie ir 280 miljoni eiro, kur aizsardzības ministrijā ir tikai 225 miljoni eiro. Tā kā vispirms tur ir jāpaskatās iekšējās rezerves, jo nu, ļoti daudzi no pēdējiem patiešām lieliem konkursiem, sākot ar radariem, beidzot ar mašīnu aprīkošanu, ir bijuši ar tādu, nu, teiksim, tā nelielu smaciņu, ja, kad, nu, tā, līdz galam nevar noticēt, ka tur viss ir bijis kristāli tīri. Tas ir viens. Otra lieta, protams, ir... Ņemot vērā šī brīža ģeopolitisko stāvokli, tas ir vairāk līdzekļu būtu jāvirza robežas tehniskai nodrošināšanai, robežsargiem, plus, es domāju, ir arī varbūt jāpalielina drusku šobrīd cilvēki, kas rīkojās ekstremālās situācijās, tā ir vienība Omega, piemēram. Un trešais, kas pēc manas pārliecības ir nepiedodami šobrīd izdarīts, ir samazināts skaitliski iecirkņu inspektoru institūts. Un šobrīd iecirkņu inspektoriem, sevišķi laukos un pierobežā, kas ir pilnīgi nepiedodami, iecirkņi ir nu, šķērsgriezumā 100 km. Nu, viņš nevar cilvēks reāli ar tām savām iespējām šo iecirkņu pārzināt. Ne tajā dzīvojošos cilvēkus, ne ieslodzītos, kas atgriežās brīvībā, ne arī, pieņemsim, ja pēkšņi tur izdomāt parādīties kāda zaļie cilvēciņi, tad ātrums, protams, ir tas, kas ļautu apsteigt jebkādas naidīgas darbības.
Jā, tieši pirms raidījuma mēs te mazliet ieskicējām situāciju, ja sāktos kāda ekstremāla situācija Latvijā, tad nez vai katrs zināt, kur viņam ir jādodas, kurš ir tas tā zona, kurā viņam ir jābūt uz steidzamības gadījumā, vai tā tiešām tas tā varētu būt, ka daudz nezin, kas ir iesaistīts šajās iekšlietu sistēmās? Kāpēc tikai iekšlietu sistēmā? Mums taču ir nacionālie bruņotie spēki, kur ir jābūt noteiktai rezervei un attiecīgi cilvēki ir rezervei un iekšlietu ministrijas darbinieki, viņi jau zina, uz kuriem viņam jāiet. Katrs robežsargs zina un policists arī. Iet runa par tiem vīriešiem, kas ir Latvijā. Un viena daļa vīriešu mums vispār nav turējis ieročus rokā, tāpēc, ka mums nav obligātā dienesta. Un lielākā daļa darbspējīgo vīriešu mums ir aizbraukuši uz ārzemēm, tāpēc te ir vesela virkne jautājumu, kas attiecas uz valsts aizsardzību, mobilitāti, kapacitāti. Un ja mēs šodien runājam par šiem jautājumiem, tad būtu laikam nepareizi teikt, ka aizsardzības ministrijā jau ir saplānojis savus līdzekļus līdz 2% līdz 17. Un tālāk tur gadam, bet ļoti svarīgi būtu sakarā ar pēdējiem notikumiem, un viņi attīstās, un es domāju, viņi arī attīstīsies, saplānot analīdzīgi iekšlietu ministrijai visus jautājumus, kas saistīti, jo mēs runājam tie par tā saucamiem zaļiem cilvēciņiem, kuri var parādīties ne no kurienes, atbraukt zēni no Ludzas, atgriezties uz dzimteni un tā tālāk. Tāpēc jautājums, kas saistīts ar pilsoņu drošību, viņš ir svarīgs arī pilnīgi iekšlietu ministrijā. Un tur jādomā par naudas līdzekļiem ne vienam dienestam, bet kompleksā. Piebildīsiet? Piebildīšu tā, ka, manuprāt, šobrīd valstī, saskaitot kopā, teiksim, bruņotos spēkus, specvienības dažādas, iekšlietu ministrijas, zemes sardzi, Latvijas bankas apsardzi, kas arī kara gadījumā tiek mobilizēti, mums ir šobrīd apmēram kādi 20 tūkstoši normāli apmācīti un apbruņot cilvēku. Un pieņemsim, ja tagad kaut kādas neapmācītas cilvēks sāks aicināt uz kaut kādām vietām punktiem, es domāju, ka tas būs tikai lieks juceklis un viņi tieši otrādi traucēs. Tā kā, ja mums nav šī obligātā kara dienas, tā kā pieņemsim Šveices sistēmā, kur katrs vīrietis iziet kaut kādas dažu mēnešu kursus un pēc tam katru gadu, man liekas, kādas divas nedēļas pavada vēl šādās apmācībās, tad vienkārši kaut kur saukt cilvēku, tas ir diezgan noziedzīgi, jo viņi neprofesionāli. Un otra lieta, Latvija tomēr ir tik maza, un ja tas potenciālais ienaidnieks, kur mēs tagad visi domājam, izdomās atklāt iebrukt, tad ir, es domāju, starpība liela nav, vai te būs 20 tūkstoši cilvēku pretī, vai 25, ja mums ir tāpat, tas virs uzdevums ir jānoturās 2-3 dienas, kamēr palīgā varēs atnākt NATO, un es domāju, ka tie 20 tūkstoši profesionāļi to var izdarīt. Jūs smaidiet, ko jūs ar to gribējāt varbūt pateikt? ir dažādas lietas, ir armija, ir policija, robežsardze un banku apsardze bankas, apsargās bankas, kā bija Zolitūdē, kad atbrauca un aizveda vispirms naudu un pēc tam domāja par cilvēkiem. Tad katram ir savi uzdevumi. Krimu ieņēma bez neviena šāviena un nebija armija vajadzīga. Tad ir vesela virkne jautājumu, kur šodien ir jāpārdomā un drustiņi savādāk. Bet viss, kas saistīts ar šiem jautājumiem, tad to var atrisināt ne armija, tikai policija un drošības policija. Jā, bet runājot vēl par obligāto, teiksim, kardienas, teikšu tā, tas būtu tiešām vajadzīgs, bija tāda kļūda, kad atteicās no šīs obligātās iesaukšanas dienestā? Ja jūs man jautājat, tad es biju viens laikam no pirmajiem, robežsardze bija viens no pirmajiem dienestiem, un es biju tas, kurš ļoti gribēja, lai robežsardze nebūtu obligātā dienesta. Obligātais dienests nav vajadzīgs, bet tas, kad vīrietim kaut kādā laika posmā ir jānonāk pie apmācītas militāra personas, kuru viņam parāda, kas ir ierocis, kā ar viņu rīkoties. Un ja dzimtenei, tēvzemē būs vajadzīgs, tad viņš zina, uz kurieni atnākt, kur viņam izsniegs formu, kur viņš saņems to ieroci, vai ne? Es runāju šajā brīdī par tādām lietām.
Cita puse šīs lietas ir tā, ka obligātais kara dienests ir daudz dārgāks. Tas izmaksā valstī daudz dārgāk nekā profesionālais, tas ir viens. Otrs, mums jau šobrīd ir tā, ka ir cilvēki, kas, pieņemsim, grib dienēt armijā, iet pieteikties uz rekrutēšanas centru, un, diemžēl, ļoti daudzi neiztur tās prasības, kas armijā ir. Un es domāju, ka arī tas pats būtu obligātajā kara dienestā, ka mums iedzīvotāji ir ļoti gājis mazumā skaits, un arī tas vispārējais veselības līmenis ir švaks. Es baidos, ka mēs šo obligāto arī nenokomplektētu. Bet par ko var padomāt? Var padomāt par atgriešanos skolā pie bija tā saucamā militārā mācība, kādā, es nezinu, vai pēdējā vidusskolas klasē, vai kādās tehniskajās koledžās. Kaut kādu nelielu apmācības kursu tomēr varētu ieviest, lai iepazīstinātu ar kaut kādām pamatlietām. Šodien neiet runa par spēku, par ieročiem. Šodien galvenais ir saprast, kas cilvēkiem ir galvā un cik viņi lieli ir patrioti. Jo Ukrainas pieredze rāda, ka milicijas daļēji pilnā sastāvā, bruņoto spēku daļas pilnā vai kaut kādā sastāvā, vienkārši pārgāja uz otru pusi. Gribam, mēs negribam, bet mums ir jāpadomā vienkārši, kam tie ir ieroči un kas tiem cilvēkiem ir galvā un vai viņi ir Latvijas patrioti vai nav. Jā, bet mūsu skatītāji jautājumi, kas ir iesūtīti līdz šim rītam, bija tāda, atsaucoties arī uz aktualitātēm par sabiedrībā jau esošo, teiksim, tādu jautājumu apspriešanu, kā knāp nākotnes liktenis par knāp pievienošanu iekšlietu sistēmai. Kāds ir jūsu skats? Nu, mans skats ir tāds, ka tādu mehānisku pievienošanu, savienot visu struktūru, ielikt ministrijā, nu, tā būtu kļūda tomēr, jo iekšlietu ministrija tā jau ir diezgan liels veidojums un smagnējs veidojums, un tur viņiem ir pašiem diezgan daudz problēmu ar ekonomisko noziegumu izmeklēšanu, kas velkās tāpat arī gadiem, un es domāju, ka nekas tur labāks nebūs. Mēs izbeigsim tikai no tā, kad šīs iestādi būs vai nu pārraudzībā ministri vai padotībā, un vieglāk būs risināt kadru jautājumus. Ja? Nebūs tāda situācija kā tagad, kad jau, man liekas, trešais gads ir sācies, kā Strečēnoksa strīķi nevis apkaro korupciju, bet viens otru. Ja? Un manā uzturē labāka izeja tomēr būtu prokuratūras pāraudzība, pa ko arī tiek diskutēts. Nu, prokuratūra gan, protams, iebilst, jo kurš gan grib šādu iestādi šādā, teiksim, sastāvā un ar šādu auru. Ja? Tā kā, es neizslēdzu ar iespēju, kad knābu varētu reorganizēt, pieņemsim, vienu daļu, kas nodarbojās reāli ar korupcijas apkarošanu, to varētu arī pievienot, es pieļauju, pieņemsim, iekšlietu ministrijai, bet to daļu, kas nodarbojās ar prevenciju, ar prognozēm, ar partiju finansu pārbaudi un amatpersonu pārbaudi, to tomēr vajadzētu atstāt tā kā atsevišķu, jo tās funkcijas ir stipri dažādas, un to tad arī varētu nodot prokuratūras pāraudzībā. Kāds jūsu viedoklis pievienot, nepievienot, atstāt kā konstantu vienību? Jā, tas Jampadrads, es nezinu, citu vārdu ap knābu, tas nav 3 gadu garumā vilcies, tas vēl kas jau... Un vienmēr ir viens un tas pats jautājums – strīķa priekšnieks. Strīķa priekšnieks, strīķa priekšnieks. Cik priekšnieka, tik ir strīķa. Ar visu cieņu, tad varbūt bija 3 slikti priekšnieki, kad tikai tagad nav 4., man liekas. Tad varbūt viss jautājums ir strīķis kundzē, jo es biju robežsardzes priekšnieks, kuram bija 3500 pakļauto cilvēku un man bija 3 vietnieki. Un es nevaru vienkārši iedomāties, kā valsts iestādi var tracināt viens vietnieks un cilvēkus, priekšniekus, kurus apstiprina ministru kabinets, Saima. Un vienmēr tas priekšnieks, neskapēc, ir tas sliktais. Tāpēc, man liekas, te vajag pieņemt varbūt ne juridisku, bet politisku lēmumu. Vajadzīga vienkārši politiska drosme atrisināt kadru jautājumus.
iecelt varbūt knābu priekšnieku ne konkursa kārtībā, jo konkurs paliek konkurs un dažreiz mēs pat nezinām, kas tie pa cilvēkiem, viņš atbilst pēc papīriem visiem datiem, bet priekš tā ir ministru prezidents, tā ir viņa atbildība un viņam šis jautājums ir jāsakārto. Ja runiet par iekšlietu ministriju, var arī iekšlietu ministriju, jo iekšlietu ministrs, viņš tomēr ir tas cilvēks, kurš atbild valstī par šiem visiem jautājumiem, un ja viņš tur ir tajā amatā, tad attiecīgi viņam ir uzticība. Ja viņš netiek skaidrībā šiem jautājumiem, viņš vienkārši jānoņem no amata un viss problēma. Runājot par citiem skatītāju uzdotajiem jautājumiem, viens no būtiskajiem ir atalgojums policistiem, un kad par to arī ļoti ilgi runā, un visi ir uz iepriekšējām vēlēšanām arī tā kā solījuši, ka būšot šis paaugstinājums, bet tas ir ļoti, ļoti nu, lēnām iet spriekš šī jautājuma risināšana. Kāda jūsu partija ir iecerējusi varbūt savos plānos šo atalgojumu palielināt vai nu, vismaz pieaudzēt jūtamāk? Nu, mēs, protams, nevaram runāt par to, ka paaugstināt algas tikai iekšlietu ministrijas darbiniekiem. Nu, es domāju, ka algu paaugstinājumi pelnījuši absolūti visi, kas strādā valsts darbu. Bet nu, es zinu, ka pagājušā gadā iekšlietu sistēmas darbiniekiem tika algas paaugstinātas. Man liekas, vidēji ap kādiem 50-60 eiro sanāca tas pielikums. Teiksim, augstākā līmeņa virsnieki un vidējā līmeņa virsnieki, es domāju, saņem kaut cik normālu algu salīdzinājumu ar vidējo līmeni valstī, ar skolotājiem. Bet es domāju, ka tā lielākā sāpe ir tieši jaunākais sastāvs, kas ir ierindas glābēji, ierindas policisti, kas tikko sāk strādāt, kuriem, teiksim, ir kaut kādā tieši tenīs pirmajos gados būtu svarīgi to savu dzīvi mēģināt kā labāk iekārtot, tikt pie kaut kāda sava dzīvokļa, jo nu, tas ir tas trakākais, kad nu, es zinu, pieņemsim situācijas, ko man ir iekšliet valsts policijas priekšnieks teicis, kad ir situācijas, kad ir ģimenē policists un skolotāja un viņiem ir, teiksim, divi bērni, un pēc tiem ienākumiem viņi ir trūcīgo personu statusā un saņem pašvaldībā pabalstu. Ja? Nu, tas nav normāli. Tas nav normāli, jā piekrīt. Nu, tad mēs atkal varam atgriezties varbūt pie jautājuma, ka tomēr vispirms iekšlietu ministrijā vajadzētu apskatīties tomēr iekšējās rezerves. Es nešaubos, ka tur kādi 5% varētu būt pārdomāt. Ko jūs partija plāno, teiksim, atalgojuma ziņā iekšlietu sistēmā strādājošiem, nu, policistiem šai gadījumā jautājums? Es domāju, ka priekšvēlēšana laikā visi kaut ko teiks labu. Bet mana filosofija, es neesmu šajā gadījumā nekad arī bijis partijas biedrs, man ir brīvākas rokas drusciņ. Bet skaidrs, ka tieši mana filozofija, un es savu laiku nepiekrītu un nekad nepiekritīšu, kad krīzes laikā ir jānogriež spēka struktūras, jo krīžu laikā vienmēr notiek kaut kas nu, slikts, viss, kas attiec uz finansēm, uz nelegālām visādām preču apritēm un viss pārējais, un nevienā valstī tas nenotika. Bet pie mums iekšlietu ministrijā nogrieza tūkstošiem cilvēku, tā skaitā arī policijā, robežsardzē, samazināja algas, sagatavotus cilvēkus, izspieda vienkārši uz ārzemēm ar visām ģimenēm, bet pats sliktākais visā šajā stāstā ir tas, kas mums būtu un mūsu partijai, droši vien, no kuras es šodien kandidēju, ir jāmaina, kad cilvēkiem ir jāsāk pieņemt lēmumi. Šodien cilvēkam ir alga maza un viņam jāpieņem svarīgi lēmumi. Un viņš saka, kāpēc tas lēmums jāpieņem man? Un tā ir visos pakāpienos, tā skaitā arī ierēdniecībā, jo cilvēki šodien negrib baidās pieņemt lēmumus. Īpaši tas ir slikti, ka tas ir nu, skar iekšlietu kaut kādas struktūras. Par iekšējām rezervēm iekšlietu ministrijā, cik es esmu nu, lietas kursā, tad šodien ir brīvas vakantas vietas, cilvēki uz iekšlietu ministriju nenāk. Ja nāk, tad attiecīgi tā sistēma, kas saistīta ar viņu apmācību, ir nu, attiecīgie kursi, tur skolas un beigās augstākā pakāpe ir koledža, par ko es nekad nevaru nu, piedot sev un arī Lindai Mūrniecei, ka viņa kā ministre, kā māte likvidēja savu bērnu policijas akadēmiju. Tā ir tā
nav kļūda, kura ir, nu, es nezinu, kas tā, kā tu viņu var nosaukt, tā ir vienkārši kaitniecība. Ļoti daudz jautājumu mums ir iekritis arī tieši par ieslodzījumu vietām, par cietumiem, un viens no tādiem būtiskiem norādījumiem no skatītāja puses vismaz procentuāli ir tas, ka nevajag būvēt jaunus cietumus laikā, kad nav valstī it kā ir knapa ar naudu, ka nevar atgriezt pirms, teiksim, krīzes laika atalgojumu visās jomās, ne tikai ierēdniecības jomā, ka tomēr nevajadzētu šo jauno cietumu būvniecību uzsākt. Kāds ir jūsu viedoklis par šo jautājumu? Nu, tā vienmēr ir tāda riskanta lieta, jā, runāt par jaunu cietumu, kamēr ir mazas pensijas, bet, nu, teikšu tā, ka Igaunijā pa neatkarības laikā ir uzbūvēti jau divi ļoti moderni jauni cietumi. Latvijā nav neviena. Latvijā pamatā visi tādi lielie pamatcietumi ir būvēti vēl cara laikā. Un tie daži vēl, nu, tādi, kas bija tā saucamās kolonijas, kas ir būvēti, nu, kaut kādos 50. Gados. Ja. Tā kā tā ir viena puse. Otra puse ir tomēr tā, kad pēdējo gadu laikā un arī pateicoties probācijas dienas ieviešanai, cietumos ir mazāk cilvēku daudz. Ja, ja vēl kādi 4 gadi apakaļ bija pār pa 7000, tad šobrīd jau ir mazāk pa 5000. Un, nu, var jau būt, kad tagad pārskatot šo te jaunā cietuma, jo to jauno cietumu sāk projektēt apmēram pirms gadiem 10. Un tad bija situācija, kad cietumos bija tuvu 9000 cilvēku. Un pa šo laiku gan ir divi visvecākie, briesmīgākie cietumi aizvērti, bet, nu, varbūt tiešām ir jēga paskatīties, vai tas projekts ir vajadzīgs tik milzīgs, kā tas šobrīd ir iecerēts uz 50 miljoniem. Latu bija, nu, tagad jā, 70 eiro. Es gribētu uz šo jautājumu paskatīties drusciņu plašāk. No tāda viedokļa, kad kolēģi saka, Igaunijā uzbūvēt tik un tik cietumu pa neatkarības laiku. Piemēram, Latvijā Spaisa jautājumu tā saucamo legālo narkotiku saima risināja 5 gadus, kas ir, un pēc tam attiecīgi cilvēki tika aizturēti, krimināli lietas, un beigās tas pārvērtās par dažiem par cietumu. Lietuvā šo jautājumu atrisināja 2-4 mēnešu laikā. Tātad te ir jautājums, kas ir pirmais – profilakse, un pēc tam viss, kas seko līdzi, vai mēs neko nedaram, nepieņemam lēmumus, un tad attiecīgi ir vesela virkne problēma. Jautājums ir sekojošs, ir jāskatās. Ir ministrs, kurš vērtē to lietu, kas attiecas uz naudām, bet es domāju, ka modernizēt vajag, bet celt nē. Nu, drusku ilgāk, teiksim tā, ar Spaisu cīņa notiek, jo es atceros degpunktā sāku stāstīt par to pirms gadiem 8. Un tad visi visu laiku māja uz to, ka, nu, Eiropas kārtība, tur tas process jāaiziet viss, un tā čamāšanās arī bija, bet no otras puses, pieņemsim, Baltkrievijā to atrisināja 2 nedēļu laikā. Bet vai mēs gribam, lai mums būtu tāda sabiedrība kā Baltkrievija, nu arī diez vai, bet, nu, protams, ka šādās situācijās tādi jautājumi ir jārisina daudz ātrāk, un man arī esot Saimā konkrēti savu darbu, izdevās pie šīs problēmas pielikt, un, nu, mēs tagad esam vismaz tagad esam padzinuši pagrīdē šo te Spaisu. Es atļaušos remarku, nu, nevajag spekulēt uz Baltkrievijas visiem šiem jautājumiem. Mums ir skaidrs piemērs Lietuva, kur atrisināja šo jautājumu 4 mēnešos. Tā ir vienkārši, nu, es nezinu, kā tu šo, tā ir bezatbildība vienkārši. Vai korupcija? Jā, tātad vai nu bezatbildība vai korupcija, bet, nu, līdz likumam esam tikuši un tā kā cerams pagrīdē nodzīt un seko līdz tai lietai tomēr iet uz labo pusi kopumā, var teikt, vai ne? Tā visa epopeja turpināsies, tāpēc, ka nav atrisināti jautājumi, kas saistīti ar glabāšanu, pārsūtīšanu, pa pastu, es jums rīt, vai kāds jums atsūtīs no Nīderlandes, nu, no vienalga, no kurienes, vai ne? Te ir muitas jautājums, te ir vēl ļoti daudz jautājumu, kas saistīti ar šo. Tā ir, Kārli? Nu, šobrīd ar teiksim, tādu glabāšanu, kā mēs saprotam, vai dzīvoklī, vai uz ielas, nu, tas jautājums ir atrisināts, bet pasta sūtījumos jau, teiksim tā, ja runā par Spaisiem,
tur jau nesūta kaut kādas iepakojumas ar vielām, jo tā tehnoloģija tur ir pavisam vienkārši. Tur ir pudele ar ķīmisko sastāvu, kas izskatās pēc, es nezinu, logu tīrāmā vai vēl nezinu kā. Latvijā tas cilvēks te pat uz vietas pļavā saplūd zāli, izžāvē, un ar šo te maisījumu tās vielas apsmidzina, un tā tas spaiss arī iznāk. Ja? Tā kā, nu, to ir pagrūti arī izkontrolēt, vai marihuānas sēklas, pieņemsim, var pasūtīt brīvi internetā. Ja? Nu, nevar ielīst katrā vēstulītē, jo tās sēklas var ielikt, nu, es nezinu, konverts stūrītī, piecas ielīmē. Un burtiski apmierinot vēl vienu skatītāju, teiksim, laikam mums vairāk neiznāk. Jā, neiznāk laika vairāk, diemžēl. Tā kā saruna būs jāturpina vēl, un tas jautājums skara vairākus, teiksim, ieslodzījumu vietu situācijas. Tā kā par to būs jānāk vēlreiz runāt turpmākajās dienās, bet pagaidām jāsaka paldies par piedalīšanos redzījumā. Paldies visiem, kas sekoja līdz. Paldies par jautājumu atsūtīšanu. Paldies. Izdēšanos.